Vēlos aicināt šeit uz kādu liecību Maritu Zvans. Jūs varat aplaudēt. Varbūt kāds nezina, kas ir Marita Zvans un no kurienes. Jā, nu es arī nezinu, kā viņa ir šodien šeit, bet viņa ir šodien šeit. Jo viņa vispār nav no Valmieras. Viņa ir no tuvas pie Rīgas. Bet viņa ir brīnišķīga Dieva meita, kurai ir brīnišķīga liecība par to, kā Dievs mūs mīl, zina un pazīst. Paldies. Viss gods Jēzum Kristum. Arī par to, ka es te varu stāvēt. Es atgriezos pie Dieva, un stāsts ir... Liecība ir tāda pamatīga priekš manis pašas. Tas nav tas, ar ko es gribu šobrīd padalīties. Tas nav manā sirdī, bet tomēr... Tad, kad es atgriezos nepilns 10 gadus atpakaļ, tā pa īstam. Jo es iepriekš domāju, ka man viss ir kārtībā. Bet pa īstam es atgriezos tad, kad grēkos dzīvojot pamatīgos tādos līdz ausīm. No rīta pamostoties, es izdzirdēju istabā audio, skaļu Dievu balsi, kura teica, mana meita, ko tu šeit dari? Un tas nebija tāds kaut kāds uzmundrinājums vai vēl kaut kas, tas bija tāds, tā kā es būtu pieķerta lielās, ka tēvs būtu pieķēris savu bērnu lielos pārkāpumos. Tas bija vienkārši kaut kas tāds, fenomenāls, es nevarēju saprast, man likās, ka es esmu sajukus prātā. Un pēc šī te ļoti ātri notika tik daudzas lietas un viss manā dzīvē izmainījās. Īsā laika periodā es atgriezos un iegūtu draudzi, un Dievs iedeva man vīru un mājas un bērniem darbu. Viss, kas tika nomainīts, viss tika tādā, ar Dieva roku bija pamatīgi jūtama. Un es gribu padalīties ar jums par tādu Dievu mīlestību, kā viņš to izpauda pret mani, kādu vienu mēnesi atpakaļ. Esot slavēšanā, pēc dievkalpojuma, kurā kāds viesmācītājs misionārs dalījās ar to, kā viņš ir bijis debesīs lūkšanu laikā un ir redzējis un sarunājies ar Dievu, bijis pie viņa troņa un kā viņš ir gājis un kristāli jūras un visas, un viņš beigās pateica, jūs arī to visu varat, jums nav tāpēc, ka jūs nelūdzat. Viņš saka, ka katram Dievs iedod tā, kā viņš uzskata par vajadzīgu, bet ja jūs nelūdzat, tad jums nav. Un slavēšanas laikā es sāku lūgt, Dievs, es gribu tevi satikt. Es gribu vienkārši tevi redzēt. Es gribu ieskatīties tavās acīs. Un slavējot, es skatos apkārt, es skatos kā citi. Tie, kas tādi lieli Dievu vīri, atbraukuši tur ciemos, Dievi redzējuši, kā viņi pielūdz. No viņi paceltām rokām un aizspiestām acīm. Es domāju, es pamēģināšu tāpat. Es aizspiežu acis un lūdzu, Dievs, es gribu tevi redzēt. Un kaut kādā vienā brīdī slavēšanas laikā es pēkšņi tiku parauta cauri tā kā zelta tādām durvīm, tā kā ārkām, vienām otrām lielā ātrumā, un es stāvu tādu pat paceltām rokām, aizvērtām acīm, un visā manā ķermenī, emocionāli, garīgi un fiziski es jūtu, ka man ir vienkārši tauriņi viss iekšā. Es jūtu tādu mīlestību tik lielu un gaismu, kas nāk pretī. Un es zinu, ka tas ir Jēzus, un viņš nāk klāt. Viņš pienāk man pavisam klāt un saņem manu roku, manu seju ar savās divās rokās plaukstās un saka, paskaties man acīs. Un es mēģinu atvērt acis, un es nevaru. Un tajā brīdī visas domas, kas man nāk cauri, ir vienkārši tāda laime, tāda mīlestība. Un viss, ko es spēju padomāt, kad mana bērnība bija tāda, es daudz pa internātiem dzīvoju, jau no kopš bērndārza vecuma. Un es nebiju sajutusi tādu tik izteiktu no vecākiem to mīlestību, bet es vienmēr, kad redzēju, ka citiem bērniem vecāki paņem viņu seju rokā, cik tu esi skaista, cik tu esi mīļa, cik tu esi tāda. Man vienmēr kaut kāds kamos bija kaklā. Un viņš te ir pienācis un mani paņēmis tieši tā, kā es esmu sapņojis vienmēr. Un es zinu, ka es vīram kādreiz saku, tu vari paņemt manu roku, manu seju tā rokās. Un viņš visādi ņem un nav tas. Un pienāk Jēzus un viņš tieši tā paņem, tā kā tikai viņš to var izdarīt. Un viņš vēlreiz saka, paskaties man acīs.
Un es mēģinu atvērt acis, un es nevaru. Viņš 3. reizi saka, paskaties man acīs. Un pēc kaut kāda laika, tā jau nav tik tā būtiski, es atveru acis. Bet pirms es atvēru acis, es domāju, ko es tur redzēšu. Pirmās man domas, es ieraudzīšu zilus ezerus vai kā okeānu, vai kāds viņš izskatīsies kā vīrietis. Un mans visas tādas domas, un es atveru acis, un es ieraugu, kad apkārt ap manu seju ir atvērtas Bībeles lapas, kas man ieskauj. Un es skatos tieši Dievu vārdā. Un es tad sapratu, ka es esmu daudz lasījusi telefonu un planšetes un visu. Un lūk, šis tas, kad viņu var satvērt tādām mīlestības pilnām acīm, kad tu vari apstāties kaut kādā brīdī viss, kad pilnīgi cita man tā attieksme, kad es varu katru dienu paša Dieva tēla acīs lūkoties. Tas izmainīja tik daudz. Tas nav vienkārši, kad es zinu, kas tur rakstīts, zinu notikumus un varu dalīties ar tiem, bet viņš pats, tas vienkārši tā izmainīja to, ka šobrīd tas saviņojums vienmēr ir tāds. Es gribu Dievam pateikt lielu paldies, un es gribu dalīties ar to, un es gribu, lai jūs izdzīvojat to pašu. Nē, es gribu, lai jūs izdzīvojat vēl vairāk. Vienkārši lūdziet, viņš iedos. Uzdrošinieties lūgt pēc vairāk. Viņš visvairāk grib, lai mēs lūdzam pēc viņa klātbūtnes. Visvairāk. Viņam patīk, ka mēs dziedam, patīk, ka mēs slavējam. Viņam patīk, ka mēs viņam dodam godu, daram labus darbus, bet visvairāk viņš grib, lai mēs lūkojamies viņam acīs un lai mēs to gribam.